Lauku iela 1. Šī ir viena no Pelmūsu saimniecības ēkām, ko 1900. Gadā cēlus stalbraucēja kapteiņa un kuģa īpašnieka Miķeļa Miķelsona 1868. Līdz 1932. Ģimene. Kapteins Miķels Miķelsons pēc Rīgas jūras skolas pabeigšanas brauc Stāljūrā uz burniekiem Paul un Matilda Henning. Ap 1910. Gadu beidzis jūrnieku gaits un turpmāk līdz mūža galam kopā ar sievu Emīliju saimniekojas Pelmūsu saimniecībā. Vēlāk šajā mājā ierīkoja dzīvokļus un meteoroloģisko staciju. No iepriekšējiem saimniekiem, Kanādā dzīvojušiem Miķelsona mantiniekiem, šo māju nopirka jauna latviešu ģimene. Tā idota otra dzīve, saglabājot vecos kokas ēkas arhitektūras elementus. Grīdas, durvis, maizes krāsnes, malkas plītis. Pēc 6 gadu atjaunošanas darbiem 2021. Gada jūlijā šo māju no jau kā viesnīca jūrmāja īpašnieki atvēruši pirmajiem viesiem.